Rīgas konference notiek laikā, kad ir ļoti daudz neskaidrību pasaulē. Krievija turpina uzbrukt Ukrainai. Ir publiskots Ukrainas uzvaras plāns, ko vētī NATO dalībvalstis. Ir gaidāms vēlēšanas Amerikas Savienotajās valstīs, un to rezultāts būtiski var ietekmēt ģeopolitiskus procesus, arī notikumus Ukrainā, mūsu reģionā. Ir gaidāms vēlēšanas Moldovā jau šīs nedēļas nogalē un Gruzijā, kur valdības lietas Krievijas virzienā. Ir samilzis konflikts tuvajos austrumos, kas plešas plašumā, un visi šie procesi liek uzdot jautājumus demokrātiskajai pasaulē, vai mēs esam darījuši pietiekami, lai to novērstu un kas vēl būtu jādara. Un arī uz to šeit Rīgas konferencē meklē atbildes. Šajā konferencē apzināšanās, ka tas, ka Ukrainai neiet šobrīd tik spoži, pamatos ir rietumu nepietiekamā atbalsta dēļ, kas ne tikai, kā mēs skatāmies, ir, nedod tos ieročus laicīgi vai nedod tiesības veikt triecienus dziļi Krievijas iekšienē, bet arī fakts, ka bieži vien deklarētie ieroči ļoti ilgu laiku nenotāk Ukrainā. Ja? Līdz ar to tur ir daudz, ko pašiem pastīties spogulī, un šī, manuprāt, ir tāda tiešāka saruna nekā daudz, kur Rietumē Eiropā. Rīgas konferencē ir pulcējušies viedokļu līderi un eksperti no visas pasaules, no Amerikas Savienotajām valstīm, no daudzām Eiropas valstīm un arī plašas Ukrainas delegācijas un sarunas un diskusijas notiek vairākās zālēs. Šī ir tikai viena no tām. Un rīt mēs arī dzirdēsim bijušo Ukrainas ārlietu ministru Dmitro Kulebu, un rīt arī vairāk pievērsīsies NATO aliansē attīstībai jauniem aizsardzības plāniem un kas vēl būtu jādara, lai drošību stiprinātu vēl vairāk. Ina Strazdiņa, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.